Re, viss ēters ir te! Un vēl šodien kļuva zināms, ka valdībai tiks iesniegts saraksts ar 69 padomju režīmu slavinošiem objektiem, kurus eksperti atzinuši par nojaucamiem. No šiem objektiem 21 gadījumā būtu jāsaglabā to fragmenti kā laika un mākslas liecības. Par to plašāk stāsta Dāvids Frēdenfelds. Publiskajā vidē nedrīkst būt objekti, kas slavina padomju vai nacistiskās Vācijas okupācijas varu, slavina vardarbību, militāru agresiju vai ietver padomju varas vai nacisma simbolus. Tomēr ir vairāki izņēmumi. Nav nojaucami objekti, kas atrodas apbedījuma un terora upuru piemiņas vietās, kā arī piemiņas zīmes un plāksnes. Pieņemot šādu likumu, ar jautājumu zīmi palika ap 300 pieminekļu. Ekspertu komisija padziļināti pētīja 162 objektus un nolēma, ka 69 no tiem atbilst nojaukšanas prasībām. Bet ne visus iznīcinās pilnībā. Piemēram, šī karavīra figūra ir mākslinieciski vērtīga. Piemenekli nojauks, bet pašu statuju saglabās. Kā par kaltā ciņosa un kā parā kalta šī karēvja stāvošā miera stājā karēvja figūra, kā dokumentāla liecība par 20. Gadsimta otras puses batālijas žanra. Telniecības, teiksim, paraugas. Strīdi par saglabāšanu būs vēlāk, kad tam būs nepieciešams finansējums, saka Latvijas Mākslinieku savienības vadītājs. Lai saglabātu fragments no pieminekļa uzvaras parkā, būtu nāva summa. Es domāju, ka mēs esam tomēr tādā civilizācijas pakāpē, ka nosist galvu, roku vai nokamt kāju, vai es nav mūsu princips, ja? Jo šī ir ansambļa sastāvdaļa, līdz ar to vesela ansambļa sastāvdaļa, ir, nu, tomēr figūra vienā gabalā. Visi mākslinieciski un vēsturiski vērtīgie fragmenti tiks nodoti okupācijas muzejam. Tajā gan neplāno veidot to ekspozīciju. Šobrīd mēs runājam par slēgtu krājumu tādu šo te novietni, lai nu, objektam nebūtu brīva piekļuve, jo mums ir uzdot šos objektus nodrošināt tātad saglabāšanu no visādiem aspektiem. Par ekspozīciju es domāju, ka tuvākajā laikā mēs nelemsim. Bet ne visi pieminekļi ir zināmi. Daļa slavinošo akmeņu ceļmalās ieauguši zālē, un komisijai tos bijis grūti atrast. Tāpēc pastāv iespēja, ka vēlāk atradīsies vēl kāds. Neviens nenodarbojās ar šo objektu tādu apzināšanu. Nacionālā kultūras mantojuma pārvalde, tas nebija viņas uzdevums. Tie nav kultūras pieminekļi. Ja mēs skatāmies uz tiem sarakstiem, dažkārt ir kaut kāda, kaut kāds neliels objekts, un tas ir kaut kur kādā mežmalā krūmos. Nojaukšanai lemti tikai 69 pieminekļi, jo vairākums neesot ideoloģiski uzlādāts. Tomēr ir daži padomju varu slavinoši, kurus nemaz nedrīkst nojaukt. Piemēram, šim spilgti krāsotājam neesot nekādas mākslinieciskās vērtības, bet tas ir neaizskarams, jo atrodas apbedījuma vietā. Eksperti uzskata, ka jāmeklē risinājums arī šādu objektu nojaukšanai. Objekti, kuriem nav mākslinieciskas vērtības, būšot jāiznīcina pilnībā, bet galīgais lēmums par nojaukšanu būs jāpieņem valdībai. Dāvids Frēdenfelds, Igors Stāds, Latvijas Televīzija.